šoks. Vai ir gulis vai muļas? Te viss gudri. 4 sekundes viss jāsaprot. Nav tā kā reanimācijā nevar tā stundas tālu domādām, kam lai sēž kamerās. Mums jāzina šai puses barjeras, kā viss ir. Jo aiz tās barjeras, tu nezini, kur tu piedzims. Un tāpēc sākam. Tātad. Rietumu akadēmiskā pasaule, kas pārstāv un pēta nāvu, to, ko es daru. Un rietumu pasaule, beidzot pateicoties šiem fantastiskiem zinātniekiem, akadēmiskiem universitāšu, šo sindromu nāvei tuvo pieredzi, kas daudziem nepatika, jo tiek uzskatīts, ka tā nav nāve, ka bijusi sirds apstāšanās, ka viņš ir atzīmēts, tad tā nav nāve. Un tāpēc viņš tika pārsaukts atmiņā atsauktā nāves pieredze, jeb atmiņas par nāvi. Tātad tiek fiksēts, cilvēks bija nomiris, nebija sirdsdarbība, nebija smadzeņu aktivitāte. Tātad tiek fiksēts, ka tā ir nevis tuvu, bet tā bija nāve, cilvēks nomira, bija ārpus ķermeņa, 5, 10, 15 minūtes, un pēc tam nāk apakaļ un to visu stāsta. Kas palīdz pētīt par nāvu, lai labāk saprast nāves procesu, jeb eksistenci ārpus smadzenēm. Parādot to, ka pēc dieviskās nāves turpinās apziņas eksistence. Un tas ir vienkārši notikums kosmosā, es uzskatu. Ka apziņa nav smadzeņu produkts, un apziņa turpina pastāvēt tad, kad viņi pamet uz ķermeni. Rehmatologs, mans kolēģis, vai Dievs svētīšo cilvēku. Kāpēc ir tik svarīgi mums, mans profesijas pārstāvjiem, kolēģiem, psihologiem, psihiatriem, jums, mammas un tēvi, un kam ir daudz bērnu gājuši šeit bojā, ir saprast to teikumu šī vakar. Mēs izejam no ķermeņa. Un jāiet, tur, kur ir maz Ziedonis teica, uz gaismu, bet tur ir grūti tikt, tur nauda nelīdz. Kas tur līdz? Pašapzināšanās. Kas ir apziņa? Bet jūs man tagad redzat, jā? Pastāstiet, kā jūs man redzat? Gaismā. Nē, kas ir redzošais? Un tas ir tas, mīļie cilvēki, tas no šņāvs, bet nebūs slikti. Tas ir tas izaicinājums akadēmiskais. Mēs skatīsimies, kas tad izejot no ķermeņa, no smadzenes redz, dzird un atcerās visu. Saklē kodola pētniecības institūtā Parīzē Līvenis Sānsāns, ģēnijs arī viens no retiem Eiropas, kam ir smadzenes Eiropā vēl. Viņš teica, tas ir baigi interesanti, un mēs zinātni nesaprotam, kas nes atmiņu. Kas nes atmiņu no tās telpas, ka viņš ir bijis beidz, viņš ir bijis tajā telpā. Kas to stāsta? Kas nes atmiņu? Kāda tu reliģija vispār? Kas ir atmiņas nesējis? Tīrā informātika. Kā tu to atcerēties visu? Viņi to nezina. Bet labāk ir nomirt nekā ciest paralizētiem, akliem, bez kājām, ka nevar deguni pakasīt, ka puisi 4 gados nekad nevar redzēt un raud. Es mammi to nekad neredzēšu. Labāk ir nomirt. Tā ir man ikdiena. Un tāpēc, kad es izēju uz ielas un redzu Latvijas vīriešu sievietes ar savām problēmām, kā saka, pipeliem galvā, man vien gribas uz mani. Es domāju, ko jūs cilvēki nodarbāties? Bērnu visu ciešanās un neraud. Jūs pat nemācāties. Viņu dēļ. Piedodiet, es tāds esmu. Man atskaita sistēma tikai bērni, kam ir ciešanas. Tātad, ko profesors saka? Hiperapziņas stāvoklis. Tas nozīmē tajā brīdī, kad mēs izejam ārā, mēs apzināmies, jūtamies savādāk. Profesors stāsta, es biju dzīvāks kā jebkad. Man bija tikās, ka tas, kas uz zemes, tika melnbaltais televizors. Tur viss ir krāsās, skaisti, interesanti. Neiedomājam paplašināt apziņu, būtībā tu zem visu dzīves brīdi. Un viņš saprot, es un apziņa nav ķermenis. Kā cilvēki redz, ka tas ķermenis tur guļ. Tā brīdī ir šoks, bet es tā esmu, bet man to neviens neredz. Bet es nesen biju kādā privātā mājā pie kolēģi, kam brālis nomira. Jauns cilvēks. Sēž dzer tēju,
Šo brāli kaut kā baisi tik paņemt nomira. Un brālis ārsts nevar atzīmēt savu brāli. Šausmīgi, ne? Tad bija tie rādi cilvēki, kurš es ārpatīgi mīļi cilvēki. Es rādīju fotogrāfiju, ko mūsu kolēģi te ir. Vien mūsu slimnīcas profesori nofotografēja. Tajā lekcijā par nāvu, tur ir tā fotogrāfija jauno pilī, tur stāv viens vīrietis, kā par nāvu. Paliec pie zemes. Nepalieciet lūdzu pie saviem Ferrari, pie BMW, savās privātmājas Urmalā, labi? Tas nāvs, jā? Lidojiet projām. Nepalieciet pie zemes. Un viņš saprata, ka viņš zina visu. Profesors saka, ka es un apziņa, es esmu mūžīgs un vienmēr. Te notiek šī pieredze, ka tu saproti, ka tu visu laiku esi. Dievs, es esmu visu laiku. Tas ir pats dārgākais, ko es jums novēlu. Ticiet man, jūs esat visu laiku. Bet tas nav cilvēks, tā ir apziņa. Sieva paciest 100 gadus, 1000 gadus, 5000 gadus katru rīt no rīta. Oi, mana mīļā! Jā. Kur viņš ir? Kas to pateica? Nu, tad jāiedzer. Tas ir nopietns teikums. Tā var gadīties. Tad nesen apprecējies? Jā. Jā. 5 minūtes aizskavēju, piedodiet, ka tik ilgi, piedodiet par stilu un formu, bet tā likme ļoti liela. Es domāju, ka jūs visi cienējumās sievietes, kundzes sapratāt manu asumu un varbūt neasumu un neapvainojoties. Tāpēc neviens nav atcēlis Jēzus Kristjums, viņa žālsirdību, baušļus un tīrību, pazemību, žālsirdību. Un tāpēc griba ir grūtākais jautājums. Tas saucas ička. Kas ir aizvainots? Vajag es prieks, ka vīrs ar sievu, ja un cilvēki mācās. Es paklausīšu jums. Tas ir krūti. Kad jaunieši mācās, ka vīrs un sieva kopā attīstās. Vai Dievs svētījums tiešām nav. Labi, ja kādam jautājumi vai sāp, vai kāds apvainojies, pienākiet. Izpētīsim, kas ir apvainošanās. Kā viņi izskatās. Viņi latviska, krieviska, ebrejiska, musulmaniska, budistiska. Kādā krāsā ir apvainošanās. Tāpēc mēs pat nezinām, kas ir apvainošanās. Bet tas nav smieklīgi. Kā viss notiek? Tāpēc izzināt prātu. To mēs runāsim lekcijā par emocijām. Tas saucās fundamentiskās matrikas princips, kādā veidā viņš kodē informāciju caur 5 enerģijas sensoru principiem un kā viņš konvertē pasaules attēlu savā video kartē. Vai nu tev fiška rūbīja, vai tev nerūbīja fiška. Ļoti vienkārši. Sapratāt, ja? Un prāts. Vai nu tu esi kuku ar viedokli, ar priekšstatiem. Vai nu tu saproti, pasties un saproti. Sapraši. Ejam pēc vīna viss. Es varētu cauri, jūs visi, jo inteligentāks cilvēks, jo viņš ierodas. Jūs ir ļoti inteliģenti, viņi ir trausla. Un šis trauslums, un tāpēc vīri iet pie malkām un geišiem, ir vienkāršās. Viņš nav tik sarežģīts. Viņš atbrīvots. Kad sievietes intelektuāls sarežģītas, viņām šeit netī bloķē.